Sveiciens visiem. Nu tā, man liekas, pastāstīs, kas tāds labs un jauns noticis pēdējā laikā. Un pats foršākais un jaunākais ir tas, kad esmu iegādājies Googlifru Hero 3 Silver. Tā kā tas tāds foršs jaunums, paņēmu lietotu, un uz doto brīdi esmu ļoti apmierināts. Pārkotot jau viņu zināmākos plusus un mīnusus. Tā kā vilšanās praktiski nav. Vīšanās vienīgi par to, ka nu, um, visi tie montiņi ir šausmīgi dārgi, neadekvāti dārgi. Ok, es saprotu, piemēram, nu šie te ir 12 eiro vai nē. Nu labi, tur 6 eiro katrs. Ok, labi, pieņemsim. Ir imūns šie liepekļi. Viņam ir 6 eiro gabalā, maksā uh, par 5 vai 4. Padrotas, tas ir 20, 25 eiro. Kā, nu labi, ok, ja viņam tiešām tur kvalitāte ir laba, lai jau tā būtu. Bet pieņemsim tās pašas uh, gumijas, kas liekas virsū uz lēcām. Arī maksā kaut kāds 17 eiro vienkārši plasmasu gumijām, plasmus, bet, nu, tā gumijām, ja. pārējām no mikrofona uz, uz šejieni USB. 25 eiro, ja nemaldos. Nu, beigties par tādu mazu sūdu vadu. 25 eiro. Nē, no nu, labi, naudiņam arī gribās nopelnīt. Vēl. Bet, nu, sūdiņa tā kā. Teiksim, stiprinājums tos, ko es domāju par tīrinātos. Jo, nu, tīrinēts. Protams, ir visādas firmas, kas vēl papildus ražojuši. Jā, ja, ne tikai ķīnietes, bet uh, uh, citas firmas, kuras ražo. Kādas kopijas viņiem tās pieļauj? Varbūt pat labākas ir nekā tās ķīniešu kopijas, lētās. Nu, tomēr tam ir stiprinājumi. Gribētos tos dot atbildes, ko minusu minusu, un būt viņiem plus mīnusu pārliecināt, ka viņi tomēr tik sūdiņa ne, nebūs tik sūdiņa un neplīsīs tik ātri. Ne visādi stāsti dzirdēt par tiem lētiem ķīniešiem. Tālāk, mārciņas pāri, tau tīrāms, gribētu iegādāties vēl. To kabeli, kā tādu visdrīzākajai, nejusticamāk, bet ņemšu vienkārši ar ķīnieti. Daudzpusīgi, diviem, trīs dolāriem jau 2,50 eiro. Es domāju, tas tā kā tāds foršs jaunums. Tā es ļoti, ļoti apmierināts ar šo pirkumu. Protams, gribētu to saktu skeleto monētu. Bet tas arī maksā pietiekami dārgi, kad pašlaikam. Mm, labāk iekļūt tur modelī kaut ko tādu, nekā, nekā tas tā tā koks. Tad viss ir līdz ar šo tādu zīmju, kāda ir. Tagad tā gala beigas, kurš vēl tīs papildus, un tur jau būs tāds apgleznošanas brīdis, kurā pāri visam um, pastāstīšu, kāda ir monēta. Cik ļoti apmierināts, cik ļoti neapmierināts. Bet, kā jau teicu, esmu apmierināts ar viņu. Tas viss ir super. Protams, arī paņēmu statīvu, m, lai būtu, varētu papildināt. Paņēmu pašu lādāku, ko 10 eiro veiklā. Tā kā arī noderīga lieta, tāpēc arī dabūju pirktotas pārējais uz statīvu. Iegādājos, esmu vēl arī iba mākslinieku saktālo lādētāju, jo vecais tur sāka, m, tur viens sāks dūmti vienā brīdī, jo pēc tam pēc tam panesās. Par to arī būs ap. Apskats viens pats par īpatsumu. Pastāstījuši, kas un kā, jo daudz cilvēku izrādās, nu, nezinu, pirms lietošanas, ka vajag nokalibrēt, un šo to, ko atslēgt, vajag, lai to vispār pilnvērtīgi varētu lietot. Tāpat arī būs vēlāk īpats skatiņš. Vēlāk arī būs apskats par regulēšanu, nedaudz ieskats, kāda viņam patīk, nepatīk. Nu, jā, Tā tad ir jau, tad bijuši mani krašķi visādi. Es principā, viņu prātā lietoju diezgan agresīvi. Viņu skatās gājienā, protams, tā ar galvu to visu darīt. Bet dažreiz gadās kaut kur ieblīstu un tā tālāk, kā rezultātā. Ir jau nolausti tās ausis, kuras tiek stiprināts ķēgas vienā pusē. Tas nāca sitienas tieši ar iteni. Un, un, un vienkārši viņam nebija kur likt iesprūdījis, jo ja man ir alumīnijs, tas koks. Visdrīzākās arī tāpēc arī sanāca, ka tieši taisnība saktienas, kaut kādā kā, veidā nu, imigrāta ceļā pat nāra un neizlidoja tajā kausā, palika un noslauza. Tas tikt no maza. Bet neko pārlika uz tālāko, pārmērī. Ar mērķi attālumu mums uzlika, tā kā apmēram bija attālumā. Tagad atkal, principā, var braukt tālāk, nekāda vaina. Tad vēl uh, vakar, neaizvakar, sanāca paziņām, ka sāpēs priekšējo plauktu. Sānāca ietriekties koku buļķī. Kā rezultātā tikai norautas ausis šeit. Redzētu, Tas auss ir aprautas. Nolaustās nos. Šitās bija kompozīta, kāpējais, orbinālais. Viņas, protams, ir tādas stingras. Tā ir jau pasūtīts, vakar, ir vakarā pasūtīta RPM. Liksim, RPM, skatīsimies, kādas tās būs. Kādi tā tie plaukti būs. Pagaidām stāvim ordināliem. Domāju, ka laikam močīšu ar ordināliem. Redzies. Salūzīs, salūzīs, nesalūzīs, nesalūzīs un tad rīzīs mārciņu, kad salūzīs, you know? reizvīs, stipri, nu, tā salozīs. Jā, no kuras pāri visam bija tā līnija, tas nāca tieši ar, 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 ar krāšņu, tā sānu, tā vienu malu. Tāpēc, domāju, arī tur viss aizlidojis. Un vēl mazliet izpied ārā. Domāju, tur nespadāju, bet nu. Es skatījos vaļā, vai nav kaut kas bojāts samīt iekšā. Nē, ne, tādas nebija. Tad mēs viņu no vienkārši izspiestam. Tā kā viss tika eļu nomainīta. Un, tagad viss ir kārtībā. Tālāk ar uh, savuksi servo man iedabūjas paņemties. Tagad man stāv alumīnija roka. Principā gribētos līdzīgi kā radnēm, kas ir tālu zārūlē, lai tā savienojums būtu šīm pusēm, nevis tādā šķērsām. Bet pašā laikā, domāju, būs labi, jo nu, nekādu problēmu es tam nesaskatu. Pagaidām viss strādā labi, nekas nerīvējas. Un to sev diezgan grūti ir teiksim, ielikt un izņemt. Tur diezgan problemātiski iet ja iekšā arī šajos tādos caurumos. Nē, var redzēt, tās, ka viņi nav tieši iekšā. Viņi ir mazliet uzsānuši. Viņu nu, mazliet paplešās vaļā, un tas ir prināts pats. Es jau tā jau dabūju, nu, tādu slīpēt un, bet, no stūres turētājus. Bet, nu, tagad viss strādā, principā, nav nekādu problēmu. Tāda iepas. Tagad man ir bedlīns virsū, bet pārsniegtu vairāk tādu lēnu. Vispār viņam pāraukt, jau tā virsme ir tāda. Tāpēc lietu šo lēnu, jau tādu nelielu porcelānu, jau tādu nelielu porcelānu. Man viņa zināmā minēstība taisās vaļā, līmējies vaļā ļoti. Tur iepārota arī aizvakarā, arī galīgi atlīmējās soļā, bet nu, tas ir labi īstenībā, jo es viņu, es pirmo reizi, kad viņas līmēju, domāju, es jau lasīju, ka tur ir problēmas ar to līmeņu no soļām. Nu, jā, ap mēģinu viņus tāpat salīmēt, un pēc tam viņas ar smilšpapīru apstrādājot. Un, jā, tā es vakarā viņus um, apslīpēju ar smilšpapīru, un tad vēl tur iekšā paņēma drāžu birstīti, tos stūrus vēl paņēmu mazliet. Nu, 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 Jā, būt labi. Nu, ja tagad, ja tā līnija ir svarīga, tad es nezinu. Varbūt līnija ir jānomaina, jo lietojot to HPLīmu. Tālāk. Jā, vairāk it kā nekas nav salūzis, ne, nekas nav saliektas. Viss ir, protams, apgrāpēts, saskrāpēts, jo tas tāds - agresīvi pabraukāties. Tā kā. Jā, uz doto brīdi esmu ļoti apmierināts. Nekādu nu, pretenziju pret viņu nav. Jo saskaņā ar to monētu liekoľvek, ko varam teikt, un tālāk rīkot nu, arī tam sakām. Pat par pašu to monētu stiprību uz doto brīdi nevar neko pateikt. Jo, jo, jo varā zima, tāpat tās normāli neieskriesēs, tos nesās viņa. Un, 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 un. Tādas frontālās kaut kādas sadursmes, nu tur jau tā kaut kas ir. Protams, viņš ir kritis visādi uz priekšu. Jā, ap priekšējo amortizāciju skribi arī matējais, kas 5% aizspiestas. Tam ir taisnība, ap jums riet riņķis normālā ātrumā. Nav kritis arī uz priekšu, uz aizmuguri. Visi kārtībā. Bet, nejā, bet tādi vairāk tie ir. Tie sitieni, kas attiecas uz vienu rītu, vai vairāk, vai varbūt tādu sānu vai nē, tur jau nu ir. Bēdīgi, bedīgi. Tā, tālāk, Ruslers. Tā tad Ruslers jau nāk, apšais bampers. RPM pasūtīju, jo it kā uztraucīju, bet tāds trieciens, 300... oh, nē, es domāju, tā reks kā jau esmu pazudējis. Arī jau brīvā mm, vakarā mēģināju pabeigt. Jo nohermetizēja reguli. Jo, jo, jo likās, ka zvaigznes samirkstot, viņam pazuda apgājis, jo viņš nav no izturīgais. Uz nē, tas kaut kur likās, ka tiek klāts un pazuda vienkārši apgājis. Pirmā viņi ir, pēc tam pazuda. Bet viņu nohermetizēju un atpakaļ gaitu vispār pazudusi. Tā kā, principā, nu, man viņa praktiski nav vajadzīga atpakaļgaita. Jo, jau, nu, baigi mazas viņa izmantoja. Bet, tik un tā, nepatīkami. Tā kā skatīsies, kā viņš brauc, kā viņš nebrauc, jo nomainīju slēdzi, jo tas vecais arī gāja uz beigām. Viņam vēl tas šis pasūtīts, bet. Par to vēlāk, tad, kad atnāks. Tad viņš runās. Tā kā pāri visam bija kaut ko, ko es viņam pāru, kaut ko pasūtu, lai uz vasaru jau viņš būtu, teiksim, pilnvērtīgi ar viņu varētu močīt un dragāt. Jo viens saka, ka it kā nekas viņam nelūst, tad nevajag RPM lieto, to saktu, kad vajag. Es domāju, tas ir no braukšanas stila atkarīgs. Teiksim, ja es viņu laidu kosmosā, jā, tad nu, man viņu vajag, teiksim, RPM uzlikt tomēr. Jo, nu, portugāliem nekas nu, neglābs, bet tā ir tāds - ripsaktas, kas būs labāks variants. Tā kā, tā kā, jā, piemēram, viņš man vairāk stāv. Nē, kā braucas, bet šādi arī bija viņa pabeigājumi. Tā kā, nu, kāda ir vaina. Tālāk, izbeidzās man, cik tas kā, nu, izbeidzās, bet um, šis buzeris dabūju jaunu. Uh, bija tā, ka uh, bija aizmirsis uzlikt aizsargu, un vienkārši viņš vienkārši pieprasīja mūžā sēnu, minēto snihu, un, mitrumu, un pēc kāda laika viņš vienkārši sāka rādīt, kad otrai cēlai sācis smirgoties, otrā cēlā sāk, nu, sāk viņš sāka pīkstēt. Un vienkārši nu uz visām baterijām, protams, ne uz vienu. Uh, parādās, ka otrā cēlā kaut kas tam nepatīk. kaut kāda līnija, jau tā līnija tur 3,7 vai pat 4, lai tur no kaut kā tā līnijas viņš var sākt pīkstēt, un dažreiz viņš to atvienojis, ieliec atpakaļ, aiziet dažreiz tur un es biju vairākas reizes. Tas bija diezgan kaitinoši. Būs arī vajadzīgs tāds blīds, kā viņam regulēma sečka diezgan slikti ir pat to arī. Apskatīsim, arī pastāstīšu sīkāk. Bet es domāju, ka tādu monētu šādu te jau tam mazliet salīmēju, jo tas nu, ja, no ir pietiekami skaļš, lai viņš dzirdētu. Un man liekas, pielīmēju, jo no tās iekšā arī ielaidu šo monētu. Tagad tas var pasūtīt no Tārpa Hobija. Tikai viss šis tikumīgs, drīz tiks nāks. Un tad jau uzklāstīšu rāspēkoču, tad jau pastāstīšu, kas un kā, kas tur atnāca, kas nē. Gaidām, tad jauns video, un tad pagaidām visu labu! Čau!